Ja stāstījām, ka kailglie meži atceļo no Polijas un Spānijas puķu podos, tad cilvēkiem, protams, ir savādāki ceļojumi. Un svarīgi ir, ka cilvēki pēdējā laikā grib aizceļot uz kaut kurien ļoti ātri, un tad, protams, lidmašīnas ir lielie palīgi. Īpaši, ja tādas lētās aviokompānijas kā Wizz Air un Ryanair piedāvā tik lētas biļešu cenas, ka pat lētāk būtu ar lidot nekā ar autobusu braukt. Tomēr nesenais Ryanair paziņojums, ka turpmāko 6 nedēļu laikā katru dienu tiks atcelti 50 reizes, ir radījis pamatīgu haosu gan to cilvēku vidū, kas jau ir iegādājušies biļetes, gan, protams, arī to cilvēku vidū, kas tikai plāno savus ceļojumus, jo, kas zina, varbūt beigās lidojumi vēl arī atcels. Bet vēl neskaidrāku situāciju padara tas, ka internetā klejo vairāki atšķirīgi saraksti par to, uz kuriem galamērķiem tad lidojumi tiks atcelti, kuram ticēt un kuram ne, par to nākamajā stāstā. Aizbildinoties ar vēlmu uzlabot servisu, aviokompānija Ryanair ir paziņojis par aptuveni 2000 reisu atcelšanu. Tūlīt pēc tam, 4. studijas skatītāja Baiba Facebook portālā atradusi it kā Ryanair publicētu sarakstu ar atceltajiem reisiem. Tostarpā bijis arī viņas reiss. Tomēr izbrīn mūsu skatītājā raisīja fakts, ka aviokompānija nav viņai atsūtījusi ziņu par reisu atcelšanu uz e-pastu, kā arī atcelto reisu saraksts nebija atrodams meklējot Ryanair mājaslapā. Tā kā Ryanair oficiālajā mājaslapā nav nekādas informācijas par atceltajiem reisiem, arī mēs mēģināsim iegādāties biļetes uz reisu, kurš pēc vienas informācijas ir atcelts, pēc citas nav. Lai gan internetā klejo informācija, ka konkrētais reiss uz Berlīnu ir atcelts, biļetes uz to joprojām ir iespējams nopirkt. Drošības labad mēģinām sazināties ar Ryanair pārstāvjiem Anglijā. Paldies, ka uzgaidāt. Mūsu tālruņa līnijas šodien ir ļoti aizņemtas. Lūdzu, turpiniet gaidīt, jūsu rezervācijas aģents drīzumā atbildēs. Pēc vairākkārtējiem mēģinājumiem un ilgas gaidīšanas sazvanīt Ryanair Office mums tā arī neizdodas. Tad nu vērsimies pie viņiem rakstiski. Labdien! Redzēju internetā, ka atcelti ir aptuveni 50 Ryanair lidojumi. Es atradu sarakstu, kurā norādīts, ka to starpā ir arī lidojums numuru FR2600. Vai tas tiešām ir atcelts? Šobrīd mēs neredzam nekādas pazīmes, kas liecinātu par to, ka būtu kādas izmaiņas jūs plānotajā reisā. Kolīdz būs notikušas kādas izmaiņas, jūs saņemsiet informāciju e-pastā un vai īziņas formā. Kur radies saraksts ar informāciju, ka baibas reiss ir atcelts, Ryanair mums nepilda paskaidrot, taču pārstāv mums apstiprina, ka liela daļa lidojumu tiešām tiks atcelti, taču oficiālajā sarakstā baibas reiss šobrīd neesot iekļauts. Sanāk, ka pagaidām, kamēr nekāds oficiālais e-pasts vai īziņa nav saņemts, baibas nopirktais lidojums joprojām ir spēkā.